throw it up. Start twerking like Miley. Oh yeah. Twerk it like Miley. Don't pop it like Miley. Sveiks, skatītāji. Tātad šī būs otrā sērija, trešais sezonai saidam. Un jā, tātad es teicu spēlē izmāk setingiem. Kā jūs varat redzēt. Un jā, tātad atvainojos, ka nebija tik ļoti bieži epizodes, tāpēc, ka man bija problēmas ar Windows uzlikšanu. Un, kad es biju uzlicis, man bija nepreizais kaut kas ir sainstalēts. Un jā, tā kā iepriekš es biju salu nofilmējis, es biju kā šito ceļu pabeidz, kā sameklēju dīmantus, obsidiāns saraku un kā arī atrad bāzes vietu. Un pēc pārinstalēšanas paskatos, video ir pazudis un tāpēc man jāsāk jauns viss. Un jā, tā kā man šodien doma ir, varbūt šito pielikt klāt un varbūt arī uztaisīt treps uz augšu, mazliet iesākt. Un tad arī mazliet bāzi sāksim nolīdzināt. Jo iepriekšējā sērijā teica, ka otrais sērija, nu tā kā trešajā sērija kā nolīdzināšu. Bet tā kā man pazuda, tad būs viss jāsāk no jauna. Tātad to nogriezīsim skaņas, bija šīs klusāk. Tā, būs 15 šitā te. Un jā, tātad paldies visiem 700 abonentiem, un no tā brīža sāksies manā kanālā jaunumi. Tātad būs jauna gameplay video, un ierakstiet komentāros, kādas jūs spēles gribat redzēt manā kanālā nākotnē. Kā arī mēs ar Vipu šodien nofilmējām Blacklight, vai kaņu pareizi, nezinu, izrunā Blacklight, jā, kaut kā nosaukums tāds ir, pēc tam jūs. Un tad arī Forest būs, un arī kādus jūs ierakstīsiet spēles, lai mēs uzfilmējam. Ierakstīt arī tāds, arī kur single playerā var spēlēt, un multiplayerā. Multiplayerā, no kaut kur mēs ar Vipu varētu spēlēt, bet arī tāds labas grafikas, lai būtu. Un jā, izskatās, jā, bija jādevis Ironu citiem, lai viņi izmanto. Un man pašam izskatās, ka beidzās viss. Tā šito, paturēsim mums tikus, vajadzēs uztaisīt. Ok, izsepsim ārā šito te visu. No ko es apakaļ? Man vienu lietu vajadzēja izdarīt, un jā. Tā, sešā ironi izsapās, ok, tas būs normāli. Uzsiesīsim divus. Nu jau pikāks, bet ēksus vai kā viņa sauc. Jā, ēksus. Un savāksim ātri koku kādu. Tā, lai mēs varam piemēram izcert. Un piemēram kaut vai šito bērzu nocertīšu. Šitā. Un pierais arī parasto, jo mums vajadzēs daudz, ko cetu vajadzēs ironis izcept, protams, un arī akmeni, tā pārstrādāsim visu. Tā, vienā krāsnī cepsies ironi, tā tad ironis būs pie 16 kokiem, un otrā pusē būs cobblestone. Un tad mans mērķis ir paveikt to tur. Un jā, tā kā jūs redzat, ka man te uz max settingiem iet un redzēt, kā agrāk jūs redzējat, ka bija tikai pusi no iepriekšējā sērijā varēja redzēt. A tagad var tālu redzēt. Tā, redzēt rekrutē, vēl visu redzēt. Tās mums spawns izstās jauns. Es varu pa vidu noteikt laikam domāju taisīt to koku vai kā tur bija snāceros. Un jā, tātad drīzumā būšu ar kādu arī epizodē, saidā. Ja būšu varbūt tik viens pats, kā vienmēr saitais. Un jā, tātad multiplayer spēles cits gaidat kopā ar Vipu. Jo viņš izdomāja ar mani kopā filmēt. Jo viņš sen nebija piedalījies manās epizodēs. Un es atradu kaut ko. Tā, jau sēsa šitā.
Es uzsēsīšu vairākus, jo mēs treps ar taču taisīsim uz augšu. Vēl pēdējo reizi šitā. Un pasīsimies, kas notiek ar ironiem. Ok, dosimies lejā paturpināt ceļu. Tā, tikai. Jā, uzsēsīsim iron lāpstiņu. Tā. Šādi. Samainīšu šitā. Nu, vot. Iesim pasīties, kas tur notiek. Jo mums visu laiku te bija jāpeld lejā un uz augšu. Tā, šitā. Auč. Tā. Šitien te saliksim, jo kāds to laikam ir izgrīpojis vai creepers izpridzinājis, es nezinu. Tā. Man ir doma, varbūt uzsiesīt ceļu tur bišķiet uz priekšu un tad no tās muguras tā iet uz augstu, nevis no sāna, kā agrā bija. Nojauksim visu šito. Ot šādi te. Tā. Tā tad šitā. Turpināsim šito ceļu. Jā, pātrinājums būs, tā kad es būšu savā bāzē. Jo jūs bija gaidījuši jaunu epizodu, kas ilgšu saidā. Un šādi te. Un tad mēs saraksim šito te akmenī, un tad mēs arī pasīsimies šito te, kā izdarīt ir pareizi. Un jā, tātad tu būši apkaļ. Ok, es esmu apakaļ, un tad pabeigsim iesākto, un es tikko nofeiloju, un man nav pigēks. Mums vismaz koks. Kas ir bija? Tā, saliksim. Šādi. Jā, ierakstiet komentāros, kāds spēles gribat. Man bija doma pa Battlefield arī, bet tu nezinu, vai jūs gribēsiet. Tā. Re, kur ienāca jaunais SMP biedrs. Tā. Tā. Šitā te. Saliksim. Mēram vienu pusi šādi. Tā. Tālāk pa šitien nedarīsim, un tagad darīsim pārēm šādi. Apmēram. Tā. Varbūt arī nepabeigšu šī epizode, jo tāpēc, ka man to ir cobblestone beigsies. Tā. Nu, ot, kaut kur tā. Un kaut kur šitien... Līdz tam blokam varbūt nolaugs un tad taisīšu šitiem, kur tas ūdens ir. Augšā tāds strepes ir ko uzkā. Tā, šito te nojaukšu. Nu, es tam... Tā. Pasīsimies, kas notiek ar maniem ironiem. Jauksim mazliet cobblestones. Septies, ja, protams, būs vēl koks. Palec. Un jā, ierakstiet komentāros, ko jūs gribat, lai es uztaisu, bet tos tagad šitien netaisīšu, tos tēt ierakstiet, ko manā bāzi vietā, ko vajadzēs uzcelt. Tā kā aiziešu uz bāzi, jūs sapratīsiet, kā man bāzi izstās. Tā. Jā. Atvainojas arī pa blakšu skaņām. Un, jā, te mans suns mazliet tamāk nomierināties arī. Tā, šitā. Ieksim šitādi, paņemsim vēl cobblestones un ieksim cepties. Un jā, es būšu apakaļ, ka būs viss izsapies, lai jums nav visu laiku jāgaida. No ko skatītāji, tā tad esam apakaļ. Un jā, izsapās, 23 akmeņus dabūjām, pēc ka koks beidzās. Un, au, oj, knapi, gandrīz nomiru. Tā.
Pēc tam šitos pabeigus tas. Mums vispirms galvenais tagad ir līdz galam pabeigti šo te ceļu. Tā. Pasīsimies. Tā pasīsimies, varbūt šādi. Šādi. Skelets man traucē. Šādi. Jā, viņš iestāv pakāpeniski augšā. Kaletē tur tiek apkaļ. Ok, darīsim apmēram šitā. Tagad nezinu, kā mēs tur uzsēsīsim. Ā, sapratu. Mēs izdarīsim tā, ka vienu brītu tās būs ar tā, kad varēs ar kāpnēm uzkāpt augšā. Ok, šādi. Jā, pagaidām būs šitā pietiekam. Tā viņš atver kā laikam. Tā, kur mums craftings. Ā, mēs viņu savācam laikam. Uztaisīsim šitos. Pieliksim šitie pusē. Varam tā. Šitā. Un šitā. Jā, un tad viņš ies, un tad šādi te. Un tad te būs kaut kur varbūt vienlaini bloku augšā, un tad būs tāda vienkārši tāda taisa līnija uz augšu, un tad trepas tur. Tās parastās, ko var iet uz augšu. Tad varēsim šitā apiet. Te būs arī tāds skāpnes, ko varēs uziet. Un tad mēs brauksim šādai augšā. Un jā, tad tagad dosimies uz manas bāzes vietu. Īstās bāzes vietas, domāju, parādīt, kā īstās. Jā, man bija nobugojies tas portāls, es biju nots citur un izgāju un parādījās pilnīgi citā vietā, bet tas nemaz netraucē. Galvenais, ka bāzes vieta strādā un tas portāls ir pārāk tuvu arī. Tātad esam spawn vietā, tāds streps un tur jāsako būs viņam. O, misterīgs ienāca. Ok, es vienam savu bāzi vietu. Tā. Te lejā. Uzmanīgi jāiet tagad. Un tagad šai līnijai jāsako. Un tad tūlīt tas būs, kur tās pigmenti tur ir mans portāls. Jā, rekurs uz kokus ielas, ja citādi aiziet bāzē, tad domā, uz kuru pusi jāiet, lai tiktu apkaļ. Tāpēc es iezīmēju. Ok. Un šādi te izskatās mūsu bāzes vieta. Man tas pigments netīk, viņš te. Viņa kaut kā nevar aiztumt. Teleportēšu apkaļ uz viņu dimensiju. Oh, ir. Jā, tātad šādi izstāsts man bāzes. Es jau rekoju, kā jūs redzējis, pajos kokas. Mēram tādi. O, jā, es parādīšu vienu īpašu vietu, kas man te patīk viņā. Tā. O, te reku tie kalmi, visus pārējais.
Jā, jūs arī noteikti esat ievērojuši, ka man labāk MC tagad iet, nekā toreiz gāja. Jā, tātad man doma te ir visu nolīdzināt, pilnīgi nojaukt kokus un padarīt tādu līdzenāku, lai varētu tik kaut ko taisīt, kādu pilsētiņu vai kaut ko. Un jā, tad tiksimies pēc pātrinājuma, es savākšu šitos noteikti kokus, visus, nu, nu, pārsvarā visu varbūt nē. Lai pārāk garš pātrinājumu ilgi nebūtu, ne, nu, nu, lai ilgi nebūtu pātrinājums. Un jā, tad jūs redzēsiet, tagad pātrinājumu. Skatītāji, tātad esam apakaļ. Un jā, neko daudz no, nenovācam, bet būs pietiekam pagaidām. Tātad reku te viss ir... reku te vēl esmu nepamanījis. Bet tas nekas to bez pātrinājuma šito. Tā, šito arī. Uņemsim. Jā, tā kā ir 700 abonentu sasnieguši, nu mēs, tad... par to būs jauna gameplay video sāksies beidzot normāla spēles, kad tikai nebūs nekas Minecraft. Tad arī būs visādas spēles, kāds vien jūs ieteiksiet. Jā, šitie lai te paliek, smuku tur iztās. Bet jā, tad te viss nozdīšu tie koki. Treku te arī sūda. Un tad uz trešo sēriju. Nolīdzināsim šo kalnu vai arī kaut ko uzcelsim. Bet, jā, tā kā, ka arī nefilmēšu, tad būšu kaut ko pastrādājis par savu bāzi. Tiek šitais tiek kokas vēl te ir. Viņi nojaukšu ātri. Jā, tā kā droši rakstiet komentāros, kāds spēles gribat redzēt manā kanālu nākotnē. Un varbūt vienu no jūsu spēlēm tiks manā kanālā. Varbūt bieži pat viņu spēlēsim. Epizodē. Un jā. Tātad droši rakstat visu, ko vēlaties. Viss spēles tiks uzspēlēts, atkarīgi no kādām grafikām viņi būs un cik viņi interesanti. Gan es, lai viņi interesanti būtu. Jā, tikā šitā bāzes vieta ir interesanti. Viss, kur apkārt ir kalni. Mūsīgā vēl neredz nevien. Tas laikam vēl ir labi viens no puses. Tā, atsatiesim torčus. Saliksim te visu ar apkārt. Izgaismosim mūsu salu.
Ja nu gadījumā sāks spawnoties, tad vismaz nebūs tik traki. Tā šitā. Tā te viss ir. Te vajag nolika torču. Mums vēl divi palika. Tā te. Un šeit. Jā. Nu ko, esam apkaļ. Jā. Teicu un ziez vai ries. Tā. Jā, tā kā. Droši rakstiet. Arī rakstiet, ko jūs gribat, lai šī bāze uzceļ. Parādīšu ātri visiem, kā tu iztas, lai jūs zinātu, ko varētu uzcelt. Tātad piemēram šito. Tur kaut kāda lidojuša sala interesanti. Mēs tur varētu kādu dienu uzkāpt augšā. Kaut kādu skatu varnītu uztaisīt. Jā, tie daudz, kas īpaši mēs varam uztaisīt. Jā, tā kā rakstiet komentāros. Jā, šī epizode arī pārāk gar nebija. Vienkārši es biju pazaudējis iepriekšo epizodu, kur bija viss darīts, bija tos ceļu iesācis taisīt. To pilnīgi visi tur, tad atrast bija dimantus, obsidians bija savāds. Tad vēl bāzes vieta ir atradis. Un jā. Tātad tas arī būs pagaidām, varbūt arī viss šī epizode. Un jā, tā kā uz trešo epizodu būs vairāk, kad būs kaut ko uzcēles. Jo, te ir baigi jālīdzina, jo nevar saprast, kurā vietā iesākt māju taisīt. Jā, tā kā tad tiksimies trešajā epizodē. Droši rakstiet komentāros, kādas spēles gribat redzēt un ko lai uzceļ. Un jā, varbūt arī skinu nomenīšu sev jaunu, tā kā Ziemassvētki beigušies. Un jā, tad līdz nākošajai epizodei.